Protams, tas ir mūžīgais jautājums, vai ir iespējams izgriezt skabargu bez sāpēm un bez asinīm. Protams, ka nav iespējams. To visa vēsture gadsimtu gaitā no pagājušais gadsimts ir pierādījuši, un man ir lielas bažas, ka tas, kas mums stāv priekšā, to pierādīs atkal. Kaut kādas sankcijas, protams, tiks pieņemtas, bet ne tās sankcijas, kas tiks pieņemtas, pat ne tās sankcijas, kuras varētu tik pieņemtas. Pilnīgi noteikti nebūs un nav iespējams, ka tās ir tūlītēji efektīvas tādā mērā, lai piespiestu Kremļa tos cilvēkus, kas Kremlī pieņem lēmumus, šos lēmumus mainīt. Būsim realisti. Pirmkārt, mēs neviens nezinām, mēs redzam publiskās izrādes, bet mēs neviens nezinām, kas ir tas, kas Kremlī lēmumus pieņem. Vai tas ir viens pusjucis Putins, kurš acīm redzam pēc dažādām pazīmēm ir pieteikta pusjucis, vai tie tomēr ir kādi cilvēki, kas to dara viņa vietā vai kopā ar viņu. Līdz ar to mana bēdīgā prognoze, diemžēl, ir tāda, ka ja vistuvākā laikā Kremlī vai tur apkārt neatradīsies cilvēki, kas Putina kungu piešmiegs tieši tāpatās, kā ir piešmiegti pāris Krievijas cari, kā ir piešmiegts viens Lavrentīs Berija un tā tālāk, mēs esam liela kara priekšā, neatkarīgi no sankcijām. Liela kara priekšā, kurš salīdzinām ar to, kas pašlaik notiek Ukrainā, ir salīdzinot ar kuru tas, kas pašlaik notiek Ukrainā, ir pupmīts.